Protams, joprojām Eiropā ir aktuāla finansu krīze, finansu problēmas vai ceļi, kā no tās izkļūt, bet ir nemazāk kāda svarīga problēma, proti tā ir legālā un arī nelegālā imigrācija. Jo Eiropa arī Amerika, bet Eiropa visvairāk šobrīd no tā cieši un īsti nezin, kā šo problēmu atrisināt. Nu, galu galā, nu labi, varbūt tas nav varbūt īstais piemērs, bet Tulūza šāvējs. Ja? Nu, galu galā arī cilvēks, kas bija no Alžīras iebraucis, nu, tur Francija un Alžīra ir īpašs stāsts, bet vienalga šis cilvēks bija ieceļotājs Francijā. Šie cilvēki bieži vien sociāli visneaizsargātākie, viņiem bieži nav darbs, viņiem aug neapmierinātība, viņi iet ielās Francijā, kaut vai tajā pašā tās dedzināšanas pirms pāris gadiem automašīnu. Tas jau arī viss bija tikai tāpēc, un to darīja imigranti. Galu galā ņemsim kaut vai piemēru, ka Londonā jo vairākus gadus populārākais jaundzimušo vīriešu vārds ir Muhameds. Nav kaut kā īsti tāds tipisks angļu vārds. Otra puse šajai medaļai ir tā, ka šādu imigrantu lielā klātbūtne un problēmas, ko rada viņa sabiedrībai, kas nemāk atrisināt šīs problēmas. Inspirē jaunu ļoti labēju partiju un labēju spēku veidošanās Eiropā ļoti daudz dažādās valstīs pie varas nāk populisti un ārkārtīgi labēju uzskatu pārstāvi. Un vēl pavisam svaigs piemērs vakar Briselē Grieķijas, jo bēdīgi slavenās Grieķijas līderi runāja par to, ka viņiem ir tāda maza robeža, nu es neatceros, cik tur bija tie kilometri, robeža ar Turciju. Viņi gadāsās tur būvēt 3 metru augstu sienu. Mūsdien Eiropā būs vēl viens mūris, jo 130 tūkstoši nelegālo imigrantu nu, pagājušajā gadā pa šo robežu ir gājuši pāri un ieceļojuši Eiropā līdz ar to. Mēs Latvijā visticamāk šo problēmu pagaidām vēl neizjūtam tā, kā to izjūt Eiropā, tāpēc, ka pie mums to imigrantu nosacīt ir maz. Taču tas jau nenozīmē, ka šī problēma mūs nebūs. Un tāpēc es domāju, mūsu pārliecība ir tā, ka šai problēmai un šīs te problēmas risinājumiem jau jāsāk gatavoties ir tieši tagad. Vārds manai kolēģei Ilzei Jakovļevai. Francijā ir pārāk daudz imigrantu un imigrācijas sistēma darbojas vāji. Tāpēc, ja Eiropas ārējās robežas netiks apsargātas labāk, Francija varētu izstāties no Schengenas zonas. Tā savā pirmsvēlēšana runā sacīja Francijas prezidents Nicolas Sarkozy. Un sacīja apzināti, jo valstī, kur mīt 12 miljonu imigrantu, šī ir iespējams sāpīgākā problēma. Sarkozy apņēmies jauno imigrantu skaitu no 180 tūkstošiem samazināt līdz 100 tūkstošiem gadā. Martā pirmo reizi statistiku par imigrantiem sadūšojās publicēt Norvēģi. Aina diezgan šokējoša. Jau 2040. Gadā puse Oslo iedzīvotāji būs imigranti, un gandrīz katrs ceturtais mazajā un augstajā ziemeļvalstī iebraucējs. Te tev no bija blondie vikingu pēcteči. Latvijā pat labam dzīvo teju 50 tūkstoši imigrantu. Viņi ne ar ko īpaši neatšķiras, jo lielākā daļa ir krievi, arī tādi, kas atguvuši Krievijas pilsonību – ukraiņi, baltkrievi un amerikāņi. Katru gadu Latvija, tāpat kā mūsu kaimiņvalsts, izsniedz pāris tūkstošus jaunu uzturēšanās atļauj tiem, kas Latvijā ieprecējušies atbraukuši strādāt vai mācīties. Tāds nieks vien ir, ja salīdzina ar Franciju, Itāliju vai Lielbritāniju. Turklāt šos skaitļus labi gribot varam kontrolēt. Citādi ir ar patvērumu meklētājiem, kuru skaits pieaudzis īpaši strauji. Gājušais gads iezīmējas ar rekordu augstu patvērumu meklētāju skaitu, jo mums gada laikā patvērumu Latvijā bija lūguši 335 patvērumu meklētāji, kas salīdzinot, ja iepriekš mums gadā bija aptuveni 50-60 patvērumu meklētāji, tas bija tiešām tāds būtisks kāpums. Kamēr patvērumu meklētāji gaida spriedumu, viņi daudzos mēnešus pavada īpašā centrā Muciniekos, kur viņiem ne tikai nodrošina pajumti, bet arī nelielu dienas naudu. Pat labam lielākā daļa no apmēram 70 mucinieku iemītniekiem ir no Grūzijas. Pārsvarā ekonomiskie bēgļi, kas nolēmuši parotaļāties ar varas iestādēm, jo zaudēt jau īsti nav ko, turklāt vairākus mēnešus pārtika un pajumti bez maksas. Daudz bēgļi ieradušies arī no Āfrikas, visvairāk no Kongo. Es te esmu kā patvērumu meklētājs, jo savā valstī saskāros ar politiska rakstura problēmām. Esmu Latvijā 9 mēnešus atbraucu no Āfrikas, jo man tur bija dzīvībai bīstami apstākļi. Es tur nevaru dzīvot. Mierīgā Latvijas dzīve iebraucējiem tīri labi patīkot. Arī tas, ka citautieši uz ielām tikpat kā nemana, viņus nesatrauc, jo cilvēki Latvijā esot laipni. Pārsvarā visi labi pārvalda krievu un angļu valodas, arī latviešu valodu sākuši mācīties. Man nav domas braukt uz Franciju, Itāliju vai ASV. Man Latvijā ir labākā vieta, citas nav. Es gribu dzīvot te, man jau ir draugi šeit.
Es devos uz Krieviju, tur gribēju atrast patvērumu, bet šādu centru tur nav, tāpēc nonācu Latvijā. Par Latviju iepriekš neko nezināju, bet gribu te palikt. Esmu sauc spēlēt futbola klubā Auda, bet pagaidām oficiāli nevar to darīt. Viņi baidās, ka man nav atļaujis. Ja Latvijas institūcijas man atļaus te palikt, soli, ka palīdzēšu Latvijai attīstīties. Pagaidām imigrācijas skaitļi Latvijā ir sagremojami, saka speciālists Ilmārs Mešs. Taču situācija var mainīties, ja kavēsimies ar imigrācijas politikas izstrādi. Skaidru vīziju par to, kādi ciemiņi ir gaidīti un kuri netek ļoti. Un gandrīz vai vēl svarīgāk, kā panākt, ka darbs imigrantiem ir izdevīgāks par pabalstu saņemšanu. Teiksim, tās pašas krievu valodas dominances palielināšana vai jebkuru citu jaunu, vai reliģiju vai valodu dominances iestiprinu nodibināšanu, tad būs ļoti grūti. Tad visi tie jautājumi ar integrāciju, viņi vienkārši desmitkāršosies un uzsprāks un būs absolūti nekontrolējami. Šobrīd arī pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē strādā darba grupā pie imigrācijas koncepcijas, kas nākamgad varētu tikt piedāvāt valdībai. Tieši kontekstā ar to, kādai vajadzētu būt šī imigrācijas politikai turpmākajos gados. Svarīgākie jautājumi, par ko valdībai būs jālem, ir divi. Pirmkārt, vai ieviest bonus punktu sistēmu, kas veiksmīgi darbojas Kanādā, un nozīmē to, ka iebraucēji vērtē ar punktiem, kurus var saņemt par izglītību, profesiju, valodu zināšanām un citiem rādītājiem. Otrkārt, jāsaprot, kas īsti sagaida Latvijas darba tirgu un kādu profesiju pārstāvi mums būs nepieciešami, jo tas, ka būs nepieciešami, jau ir skaidrs. Ja mēs nespēsim mainīt savu demogrāfijas politiku un nespēsim radīt savus bērnus, to vietu ar prieku ieņems citi. Speciālists min daudzus gadījumus, kad Latvija jāpamat jau latviski runājošiem un tautsaimniecībai potenciāli noderīgiem cilvēkiem. Savukārt ārzemnieku integrācija atstāta novārtā. Mums pienākās 1,5 miljonus katru gadu Latvijai naudu jauno iebraucēju, teiksim, latviešu valodas apmācībai un integrācijai, un mēs nespējam izsludināt konkursu. Kaimiņu lietuvieši daudz vairāk uzmanības pievērš ne tikai imigrantu valodas zināšanām, bet arī profesionālajā apmācībai. Turklāt Lietuva solidarizējas ar Eiropas Savienību, katru otro gadu uzņemot 6 afrikāņu bēgļus, kas arābu pavasara rezultātā pārpludinājuši Maltu. Ne Latvijā, ne Lietuvā likumdošana nenosaka nekādas kvotas, jeb to, cik bēgļu būtu jāpalīdz izmitināt citām Eiropas valstīm. Tas ir morāls pienākums, saka Ilmārs Mešs, kurš aprēķinājas, ka ņemot vērā Latvijas budžetu, mums būtu jāuzņem 5-6 cilvēku gadā. Pastāv taču vismaz teorētiski iespēja, ka kaut kas kādreiz notiekās, nu ja ne gluži Krievijā, tad piemēram Baltkrievijā. Un ja tagad līdzīgs skaitlis, kas būtu piemēram 1% Baltkrievijas iedzīvotāji, kaut kā 10 000 vai vairāki 10 000 cilvēku mūk pāri Lietuvas robežai, Latvijas robežai. Latvijas robežas tagad taču nedrīkstēs šaut uz tiem cilvēkiem. Par kaut kādiem bēgļiem, ka mēs viņus uzņēmtu tieši kā kvotu kaut kādā skaitā, ne, tā mums nav bijusi. No, Latvijai tā nostāja tāda, ka mēs to nedarīsim. Un te nu ir īstais laiks atgādināt, ka labāk mācīties no citu kļūdām, kamēr savējās vēl nav pielaistas. Un šajā gadījumā tas būtu imigrācijas jautājuma sakārtošana, pirms mēs nonākam Francijas, Itālijas vai Lielbritānijas pozīcijās.